Re, viss ēters ir te! Patēriņa cenas šogad maijā salīdzinājumā ar aprīli Latvijā pieaugušas par 4%, bet gada laikā salīdzinājumā ar 2021. Gada maiju inflācija sasniegusi 16,9%. Tā liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati. Turklāt cenu kāpums ar mājokli saistītām precēm un pakalpojumiem šogad maijā sasniedzis straujāko kāpumu mēnešu laikā pēdējos 28 gados. Turpina Madara Līcīte. Ievērojams cenu kāpums šomēnes bijis mājputnu gaļai, kurai cena pieaugusi par 15%. Dārgāk kļuvusi arī maize, žāvēta gaļa, sirs un biezpiens. Savukārt cenas maijā salīdzinājumā ar aprīli samazinājās svaigiem dārziņiem un augļiem. Tirgus pētniece Ingona Gulba uzsver, ka energoresursu cenu pieaugums ietekmējis arī pārtikas cenu kāpumu. Ar pārtikas cenām notiks tas pats, kas ar visām cenām. Viņas pieaugs, jo nav nekāda iemesla pašlaik domāt, ka viņas nepieaugs. Nav nekādu variantu, ka kaut kas paliks lētāks. Jautājums ir, cik daudz paliks. Gulba norāda, jebkuru uzņēmumu interesēs ir nopelnīt un zem katras cenas zīmes ir smalks aprēķins. Daži produkti tiek tirgoti pat ar zaudējumiem, lai piesaistītu klientus. Un uzņēmums paļaujas, ka pircējs nopirks ne tikai to, kam ir atlaide, bet arī to, kam piemēram 30% uzcenojums. Katrā veikalu ķēdē mēs varam nopirkt vienu pamatproduktu, kas ir vairākas reizes lētāks nekā līdzīgi produkti, tieši tādi paši, bet viņi ir dārgāki. Un tas tāpēc, lai noturētu to cilvēku, iedzīvotāju, jo pirktspēja mums ir ļoti zema Latvijā, zemākā Baltijā viņa mums ir. Un arī lielākos izdevumus, lielāko daļu no izdevumiem mums aiziet pārtikai vairāk kā citās valstīs. Gada nogalē cenu pieaugums var kļūt vēl krasāks, prognozē pētniece. Vidējais kāpums būs divas reizes gada beigas, kaut kur gada sākums, ka tās varētu būt divas reizes. Bet dažiem produktiem vairāk, dažiem mazāk. Šogad maijā Latvijā, salīdzinot ar pērnā gada maiju, vidējais patēriņa cenu līmenis palielinājās par 16,9%, kamēr Lietuvā gada inflācija bija 18,9%, bet Igaunijā 20%. Madara Līcīte, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.